Nē, pat kamerā. Nē, pusē. Līdzināšanos vēlreiz komandēju tajā pusē. Ja? Skaidrs visiem? Zeļinovski skaidrs? Soļos! Marš! Šogad robežas vadība ir pieņemusi lēmumu, ka tas nav laikam tāds, tāds izplatīts variants Latvijas iestāžu svinēšanas tradīcijās, ka tiek svinēts ne centrālās iestādes atrašanās vietā, bet tiek svinēts reģionā. Un priekš robežas tas ir nozīmīgi, tāpēc, ka laikam tā galvenā robeža ir atrodas austrumos Latvijas. Būs parādē pie Rēzeknes vēsturiskās vietas, pie Maras pieminekļa. Plānojās un gaidām ir prezidenta līdzdalība. Ko jums nozīmē šie robežsardze 90 gadi? Esmu robežsardze jau 70 gadus, no 92. Gada. Šobrīd to, ko mēs daram, tas jau tiek uzņemts kā ikdienā. To, ko mēs darījām 70 gadus atpakaļ 18, to tas jau ir faktiski vēsture. Pats sāku savu dienas robežsardze no kadreiz bija tāds 8. Sēlijas robežsardze bataljons. Viņš atbildēja par Aizkraukles un Jēkabpils rajoniem, Lietuvas robežu. Pēc neilga laika, 94. Gadā, kļuvu par tā bataljona komandieri. Nākamais karjeras pagrieziens bija, ja Sēlijas bataljons bija mazākais robežsardze, tad no 96. Gada tika uzsisais 4. Daugavpils bataljons viņa vadīšanā. Tas jau bija robežsardzes lielākā vienība. Sākums, tas toreiz nebija tāds romantika laiks. Ziniet, noteikti jā. Nebija, mēs sargājām robežu, bet nebija likuma pilnībā visaptverošo. Nebija normatīvās bāzes. Cilvēki strādāja pirmkārt uz aicinājuma pamatā, un vienlaicīgi beidzot to melno darbu, jo kā tādas robežas nebija, un līdz ar to bija daudz pārkāpēju. Bija daudz konfliktu situāciju, bija daudz notikumu, bija daudz aktivitāšu. Un vienlaicīgi veidoja valsts normatīvo bāzi. Valsts likumdošanu, ministru kabineta noteikumus, iekšējo normatīvo bāzi. Un tad tā teorija tapa kopā ar praksi, un praksa tapa kopā ar teoriju. Bija interesanti. Nu, bet, ja skatās uz to, tā teikt, materiālu tehnisko bāzi, jūs taču toreiz, man liekas, vēl deltaplāniem tur dežurējāt pa gaisu. Deltaplāni tas jau bija liels lēciens tehniskā attīstībā. Pirmie robežnieki gāja ar kājām. Pirmajos bataljonos bija labie viena, otra pārņemta no saimniecībām automašīna. Vieglās mašīnas vai džipi par tādām runas nebija. Visi brauca ar kraviniekiem, ar maziem. Pēc tam parādījās humanās palīdzības dāvinājumi no Vācijas, no Skandinavijas valstīm. Tie bija 60. Gadu ražojami automobīļi, nevienmēr piemēroti Latvijas klimatiskajiem apstākļiem. Bet to, tam uzmanību daudz nepievērsa. Galvenais bija nodrošināt robežas neaizskrimību, varbūt tas skan tā cēli, bet tajā brīdī bija skaidrs uzdevums. Nevienam nelikumīgi nav jātiek pāri. Arī robežas vēsture sākās no tā, ka kāds sāka sargāt to. Jā, bija iespējams, ka ministra vai valdības lēmums, ka tas darbs ir jāuzsāk, bet reāli robežu apsardzību sāka vai tajā senajā 19. Gadā, 90 gadus atpakaļ, vai atjaunotās Latvijas 91. Gadā. Praktiski kāds uzsāka pie tās barjeras, pie tās būdiņas ar ierosi rokās un veica pirmās tās darbības. Tas ir laikam tas svarīgākais. Tas varbūt nav de jure, bet tas ir de facto. Robežsargi dzīvoja jau, sākam aizmirst, vagoniņos. Tas bija standarta, tāds teiciens suņu būdas un vecie celtnieku vagoniņi. Tas bija standarts, visa robeža bija nosēta ar tiem vagoniņiem, tas, kas saistīts ar kontrolpunktiem. Robežsargi un tas robežsargu karavīri obligātais dienas mitinājās, kā tagad atceros, visādās palīgtelpās. Piemēram, Kurmenis Vats, tās bija Sēlijas bataljonā,
tad tie 30 karavīri ar ieročiem mitinājās pagasta kultūras namā Bēniņos. Tur bija ierīkota paštaisīta ieroča istaba, guļamas telpa, administrācija, un katru dienu robežnieki skrēja 6 no rīta rosmi pa pagastu, skaļi saucot saukļus, un attiecīgi varbūt arī veidojot kaut kādu patrisko noskaņojumu jau mazos bērnos, kuri tagad nāk un mācās. Bija ļoti augstas prasības, kad šobrīd atceros mums viens robežnieks pārgāja strādāt uz policiju. Un tad, kad runāja policijas priekšnieku, kas par kā tagad atsauksmes ir, viņš saka, vispār lieli brīnumi, tagad pagastā visi velosipedisti braukā ar ķiverēm. Neredzēts gadījums 90. gados. Kāpēc? Tāpēc, ka robežnieks viņš bija pieradis no tā kā likuma kalps, likuma burta kalps, no A līdz Z izstudējis attiecīgi to, kas pilnvarotājiem, par ko ir jāatbild, iecirkņi pilnvarotājiem, un visu bija realizējis dzīvē. Kārtība bija perfekta. Uz Latvijas valsts robežas apsardzību. Soļos! Marš! Latgalē taču bija robežas ar veselu vaderu, ar zviedru kumpalu velosipēdiem, kas braukāja. Toreiz tie bija tādi, laikam, militāro laiku velosipēdi, bet viņiem bija tā ļoti izteikta visur gājība. Viņiem varēja braukt pa mežiem, pa dubļiem, pa smiltīm. Viņi gāja vienīgā, bija skaidrs, ka rezervdaļa viņiem nebija. Un pēc dažiem gadiem viņi tika visi jau savu likti nokalpojuši. Bet tas bija tāds arī vēsturis brīdis, kā tagad atceros, ka mūsu robežnieki piedalījās vienības braucienā, kurš ir populārs un notiek katru gadu ar šiem zviedru riteņiem, kuri nebija ne sporta riteņi, ne šosēs riteņi, un ieguva vietas pirmajos desmitniekos. Nokomandēt. Es jums uztaisīšu tādu signālu. Yeah. Par rociņu paslašu, ja? Labi. Vizoties! Pirā! Ļoti zemu. Jā, jā, jā. Vēki robas sāvi! Toreiz pirmsākumos te kaut kādi 5-6 dažādi veidi ieroči, tur kalašikava automāti viena kāda tur nebija. Tad bija apģērbi dažādi, tur zābaki, nu līdz kādiem absurdiem toreiz varēja noiet. Nu absurds ir tas, ka ja ir valsts, tad viņa ir un savā armija vai savies bruņotie spēki, citi drošības spēki, tas ir simbols, tad jābūt attiecīgi savam formas tērpam. Mēs jau 20. gadsimtā, 90. gados, patiešām komplektējam savus dzimtenes sargus, jaunus cilvēkus ar patiešām tām humpalām, kuras gāja no kā darba formas terpi no noliktavām citu valstu, teiksim tādiem nelikvīdi, ja. Bet bija tāda situācija, jo pat valsts veidojās, nebija līdzekļu, ne tehnikas iegādēja, ne formām, un bija jāiztiek. Bija prioritāts uzdevums izpildīt. Nepalaist to pārkāpēju pār robežai. Kādiem spēkiem? Par ieročiem jūs pieminējat. Tajā pašā Kurmenes vadā, kad brauca ar inspekciju 92. gadā robežas priekšnieks, Redisona kungs tā bija, tad pēc tam bija ļoti gara skaidrošanās, jo automātu nebija kur glabāt, un robežnieks stāvēja ar bomiem uz ceļa. Izlauzuši mežā, izāģējuši bomis, un ar tiem mēģināja sargāt, jo kā es minēju, krimināla situācija bija ļoti tāda sasināta, tāda mēmeles upe iet, un katru dienu tās kontrabandas kravas tu vilka, un pat smagās mašīnas un traktori gāja aumaļām. Tā situācija šobrīd neies netis no jauniem robežniekiem, kā tā varēja būt. Un cilvēki gāja sargāja robežu ar bomiem. 90. gadi, tā ir vēsture, jā, un varbūt tāda pirms jubilējas noskaņā par to vēsturi runāt ir svētīgi un interesanti. Bet tas, kas, kā bija toreiz, tas tagad neatkārtosies. Un mēs ceram, ka neatkārtosies arī valstiskā ziņā, jo tas krimināla
nalā situācija, kas bija toreiz uz robežas ar kontrabandu, ar aizītām mašīnām, ar nelegālo robežas šķērsošanu. Šobrīd par tādiem cipriem neiet runa, kā simtiem aizturēto mašīnu, simtiem aizturēto kontrabandas kravu, tūkstošiem aizturēto robežas pārkāpēju. Tagad tas ir daudz sakārtotāka un stabilāka situācija, un par to ir nav iedzināts pēc statistikas, par to ir jāpriecājās, ka tas ir daudz drošāks. Jā, ir šobrīd tendence pēdējos pāris gados, ka parādās jauni riski, tas ir nelegālas imigrācijas jautājumi. Un pie tā tieks, atkal, tā mums ir jauna pieredze, ko mēs iegūstam strādājot ar trešo valstu un tad egzotisko valstu iedzīvotājiem, kuri ieceļo Latvijā šobrīd pa Latvijas tumšajiem mežiem, purviem, nāk iekšā Āzijas iedzīvotāji pretēji reizei. Viņus ir, tos pakalpojumus ir jāatklāj, ar tiem cilvēkiem ir jāstrādā, jāatrot viņiem pareizs likumīgs risinājums un jāatgriež viņus atpakaļ uz izceļošanas valsti vai uz dzimteni. Un tas ir jauna pieredze, un mēs atkal mācāmies. Un kāds būs izaicinājums rīt, kas nāks, kādi jauni uzdomi un problēmas un izaicinājumi radīsies, to mēs redzēsim. Tad mēs redzam, kad ar šo krāsu ir izvojot Latvijas. Ko mēs vēl redzam? No iepriekš mācītājiem aizsargjosla. Šī krāsa jau parādās un ir redzama, ka viņai ir redzams vārvīksnes efekts. Dažādās krāsās, sākot no zilas, pārējā uz zaļu, pāriet uz sarkanu. Par cik šī aizsargjosla kopā ar OLS rēgjošo krāsu jau atrodas iekšā papīrā, tad viņu noviltot praktiski nav iespējams. Kā jūs viltojumos jau redzējāt iepriekš, tad šī aizsargjosla tiek atdarināta, biežāk izmantojot offseta drukas veidu uz papīra virsmas. Jūs kaut kādu, nu, karobis ar kaut kādu tautas mīlestību izjūsat? Gadus 7-8 atpakaļ bieži vien publicēja tos reitingus, kāda valsts iestāde, kāds ir uzticība iedzīvotājos. Ja? Tad no vienas puses bija tāds gandarījums, ka tā valsts robežsardze bija kur tā pirmajā trešdaļā tā reitinga pa priekšu daudzām citām valsts vai sabiedriskajām iestādēm. Tas jau bija tāds rādītājs. Bet no cilvēciskā viedokļa, es zinu vienu, strādājot vairākus gadus praktiski uz robežas, bija tā, ka vietējie iedzīvotāji, nu, tas i tantiņas, i ģimenes bieži vien ļoti pārdzīvoja, ja tika pie kādas reformas, kāda struktūrinība likvidēta, piemēram. Ja? Jo pie robežas dzīvojušo drošība bija ļoti atkarīga no tā, vai ir robežu norīkumi vai nav. Jo, ja tā zona 2 km vai 50 km atkarībā no tā statusa tiek kontrolēta regulāri, plānveidīgi tiek kontrolēta. Kā vecsantiņa teica, kam ir jūsu robeža, ka te stāvēja, tam es par savu kapos lauku biju droša. Ne jau tāpēc, ka viņi sargāja, bet tāpēc, ka tā tad bija Lietuvas pierobežā 90. gados, bet tāpēc, ka vienkārši tam zaglim apgrozīties nakts laikā ar mašīnu vai ar kādu tur kravas kasti, tas bija viennozīmīgi pievērst robežsargu uzmanību. Ja, teiksim tā, robežu pārkāpējas pēkšņi izlec tur no robežas vai zaļās patrulis attiecīgās situācijā, kur suns var norēģēt, vai nu saimnieks tajā brīdī, kad viņš, kā es redzējāt, skrēja cilvēks, ka kinologs viņu var atsaukt un nobremzēt to suni, vai arī pēc saimnieka komandas var aizturēt. Un šī brīdī bija, kad, teiksim, kinologs ir viens pats gadījumā ar dienas suni kādā darbībā, un tiek pārbaudīts, vai nav tur bīstām ieroču, vai vēl kaut kādu, ar ko varētu darīt reāls raudzes gan sunim, gan kinologam. Un ja šis pārkāpējs mēģina uzbrukt, tad suns pats pieņem automātisku lēmumu aizsargāt kinologu. Cenē! Gulīt! Šī gadījumā es redzētu, ka viņš vēro šo pārkāpēju. Ja viņš tur
teiksim tā, mēģinās bēgt vai uzbrukt, tas suns bez komandas viņi var aizturēt. Tajā pašā laikā, ja saimnieks ir blaks un neļauj kost un viss ir kārtībā zem tā kinologa kontroles, tas suns pilnīgi nav ne reāls drauds, ne apkārtējai sabiedrībai, ne kā ar viņu var mierīgi iet pie cilvēkiem, nolīgi gulēt, jo viņi pat nemeklēs, nemēģinās kost vai kaut ko tam līdzīgi. Lekt! Tika! Mums ir tas lepums, ka mēs 90. Gadu sākumā uzņēmāmies to nastu valstī, visiem savā nozarē, un veidojam to kinoloģijas dienestu, sākot ar dāvinājumu suņiem, ar krancīšiem, bija tāda lieta. Šobrīd ir pēc tam savādā kaina. Šobrīd ir kinoloģijas dienestas, kuram ir savs registrs, ir vaislas darba plāns, ir tas plāns, kādam ir jābūt robežas struktūrību nodrošinājumu ar suņiem un ar kinologiem. Ir pusotra desmita mācību programmu dažādu suņu specializācijām un kinologu. Mēs sniedzam atbalstu citiem valsts dienestiem, policijai, ieslodzījumu departamentu pārvaldei, muitniekiem, nacionālu bruņotos spēku kinologiem. Principā to kinologu mums nav daudz. Pašā mācība bijusi tādē, ap 10 cilvēki, robežsardze ir ap 150. Mēs to administrējam, mēs to attīstam un spējam arī palīdzēt ar savu pieredzi tiem, kam tas interesē ārvalstīs un citos Latvijas dienestos. Sveicināti robežsargi! Es sveic! Kurš pasteidās? Vēlreiz? Sveicināti robežsargi! Es sveic! Divu balsu tik un tā sanāk. Esam kaut ko piemirsuši. Sveicināti robežsargi! Es sveic! Četi ar mīnusu. Sveicināti robežsargi! Es sveic! Sveicināti robežsargi! Es sveiks! Labi, pasiņu tikai tovi. Šobrīd man kā lepnums, par ko mēs runājam, stāv Eiropas Savienības komisijas sazinums, kad mēs gatavojamies iestāties Eiropas Savienībā, un tad bija tās parunas par tām pozīcijām, vērās vaļā, viena otra tika pielāgota Latvijas likumdošana un praktiskā darbība tām prasībām. Tas atzaros tā, laikam, 2001. Gada atzinums bija vai otrā jau, ka divas nozares Latvijā, kuras visvairāk ir padarīts un visvairāk atbilst Eiropas Savienības prasībām pēc gatavības pakāpes. Tas bija vides aizsardzība un valsts robežsardze. Robežsardzes koledža bija viena no, laikam, tā galvenais iniciators, kas savā ziņā apvienoja sadarbību Baltijas valstu, arī Polijas robežu mācību iestādēm. Pēdējos gados tāds kā centrs izveidojamies un esam to sadarību attīstījuši tik tālu, ka šobrīd pasniedzēji iegūst pieredzi, vadot nodarbības vai uz līguma pamata vai kāda projekta ietvaros kaimiņu valsts robežsargu mācību iestādēs. Tas nozīmē, ka mēs nevaramies savā sulā. Katrai valsts ir sava specifika un savs spēks, sava pieredze. Vieniem ar dokumentu izpēti, otriem ar tieši zaļās robežas apsardzības pieredze. Citiem ir labas ļoti robežsargi un pieredze darboties operatīvā darbā. Citiem robežu kontroles, tas ir nozīmē lidostās, ostās, liela tā satiksme un iesādās liela pieredze, liels materiāls. Mēs mācāmies, mēs sūkam tur savus cilvēkus. Tas ir tas, ar ko var lepoties, tāpēc, ka mēs zinām, ka mēs neatpaliekam no dzīves. Mēs esam maziņi, bet mēs esam līdz ar to ļoti fleksibli, dinamiski un cenšamies neatpalikt no dzīves prasībām. Ierinieka kungs, Ierinieka Stankievičs, pēc jūsu pavas ieradies. Klausos. Robežsargi ir reduši Čīkstē? Pie manis. Es domāju, ka pētot Latvijas masu mēdījus, laikrakstus, nevaru pateikt, ka robežsargi būtu pirmo vai ceturto lapuspušu pastāvīgie iedzīvotāji ar savām sūdzībām par dzīvi. Problēmas ir,
bet viņas neatbrīvo no izvirtiem uzdevumiem. Robežsargiem ir svarīgi, nu, kāda ir tā valsts, kas viņam jāsargā. Nu, cik viņš ir robežsargs un cik viņš ir cilvēks? Vecākos un priekšniekus pāris neizvēlās. Ar valsti noteikti ir tas pats. Un, ja mēs dzīvojam šajā valstī, mums jādara viss, lai, lai par to valsti, tāpat kā par savu profesiju, varētu lepoties. Un ir tā iekšējā, un jābūt arī valsts visiem cilvēkiem un tiem, kas strādā valsts darbā, tā ir noskaņa, ka jāstrādā katru dienu uz to, lai būtu labāk rīt. Ne katram ir jāzina, ka ir ārsts, un ne katram jāzina, ka ir robežsargs, bet katram jājūtās drošībā, ka ir pienāks tas brīdis, kad būs vajadzīga palīdzība no valsts iestādēm, viņš to palīdzību saņems. Robežsargi, tā ir viena liela brālība. Robežsargi noteikti tas ir kolektīvs mazāks, tas ir pie 3000 cilvēku, bet te ir tā specifika, ka viņi ir dislocēti un pa visu valsti. Tas nav viens uzņēmums, kurš ikdienā redz viens otru, vai viņam ir iespēja sazināties. Es pieļauju, ka var nodienēt robežsargu 25 gadus un savu kolēģi otrā Latvijas galā nereiz dzīvē pat garamējot neieraudzīt. Bet tīri psiholoģiski, morāli mēs cenšamies, atkal, panvārds cenšamies, mēs gribam, lai tā tas būtu, ka, lai tās profesija, lai tās profesijas specifika būtu atšķirtos no citiem. Atkal, tradīcijas, savas tradīcijas, savs lepnums par savu profesiju, līdz ar to, to veselisko brālību veidot. Ja jums būtu kāda enciklopēdijā jāizpildu šķirklis tāds, nu, kas ir Latvijas robežsargs šodien, ko jūs tur rakstītu? Es teiktu tā, kā tā ir attīstīta, mūsdienīga un bruņota iestāde, kura nodrošina valsts robežu drošību. Tas ir tā, de jure. De facto, es gribētu pateikt no kā cilvēks, ka tas ir patiešām kolektīvs, kurā ir ieguldīts liels darbs, un cilvēki pēc sava noskaņojuma un arī spējām strādāt valsts labā ir viena no pirmajiem. Pēc spējām un pēc vēlēšanās. Vai vajadzīgs atbalsts, vajadzīgi uzdomi, un mēs jūs ar lielo godprātu un atdevi centīsimies izpildīt. Tas nav lozungs, tas tā ir, neskatoties uz tām visām lietām kas, un grūtībām, kas varbūt pavada ikdienas dzīve. Mēs šodien te nebeidzam priecāties par robežsargu meitenēm, kas braši soļo. Pat pēc sevis ierinda, soļošana ierindā, tas nav tikai tas parādes tā, vai sabiedrības izkārtnē. Vienlaicīgi tas ir darbs un pie kolektīva gara un kolektīvās atbildības izstrādes paaugstināšanas. Ja viens cilvēks nav apmācīts, nav pienācīgas atbildības līmeņa viņam, vai viņš kļūdās, cieš viss kolektīvs. Un, ja ikdienā tas nav uzreiz pamanams varbūt, tad ierindas gadījumā tas ir redzams uzreiz ar nebruņotu aci un pat ne speciālistam. Tāpēc to vienību izveidot, lai viņa būtu parādes vienība, lai viņa būtu skatama, lai viņa spētu darboties sinhroni, lai viņa izskatītos labi vizuāli, lai viņa labi izskatītos metodiski, lai viņa izskatītos droši, tādī pat laikā soļošanas brīdī viņa būtu tas atcelātības efekts un gars, tas ir, nu, tas nav vienas nodarbības rezultāts nekādā ziņā, tas ir vairāku nedēļu, ja ne mēnešu darbs. Un kad tas rezultāts ir tagad panākts, un tā vienība noiet perfekti, un ja ir dzirdami no attiecīgi no partneriem, no vadības, no sabiedrības, no tautas atzinumi, ka tas ir bija ļoti skaisti, un piebildi, ka tas ir labāk nekā citurreiz, vai labāk nekā ir redzēts iepriekš vai citur, tad, protams, ka ir lepnums, gandarījums un pirmkārt tiem, kas soļo, kā padarītais darbs, un attiecīgi pasniedzējiem vai tiem, kas mācīja vai to organizēja, arī par to rezultātu. Tas kā jebkura dzīves jomā. Labi padarīts darbs, labs gandarījums.
pēc tās parādes bieži vien ir dzirdams tās atsauksmes, ka ļoti labi paldies, pat autogrāfus ņem parādes dalībniekiem. Tas nu, nepieredzēts iepriekš gadījums, pagājušajā gadā, pagājušajā gadā Rīgā gāja cilvēki lūdza autogrāfus tiem cilvēkiem, kas bija soļojuši. Kaut nav nekādas slavenības televīzijas, bet cilvēkam, protams, ka tas ir tas brīdis, tas ir tā kulminācija. Jā.